Prācē, tātad. Jā, Edgars Sēniņš pret Agri Biezo. Edgars Sēniņš pret Agri Biezo. Prācē, klase. Tagad ir stāvumu. Tā kā mums nav dažā starta reža, mēs īsti nezinām, šis brauciens ir pa finālu vai pa to kaut kādu otro trešo vietu. Tā daudz var paskatīties, lai būtu, lai varētu saprast, tad būtu tāda lielāka intriga. Tas ir Māra pusfināls. Pusfināls, nu jā, tā arī šķiet, ka paši... Žēl, šis varētu būt arī fināla cienīgi. Jā, tātad atklāt divas kardināls savādākas automašīnas. Svari ir pilnīgi kardināls savādāk, dzinē pilnīgi kardināls savādāk, visi savādāks, traucē pilnīgi savādāk. Ā, zini, kas ir interesanti, tas arī ir pusfināls, bet praktiski fināls. Tas ir fināls tomēr. Fināls tomēr, tā cīņa pa pirmo otro vietu. Jā, nu